Ciao. Ciao. She's here. Try choice video. Bye bye bye. Wow, perfect beer. Fill up the tomatoes. Savām blēbēdām pārmaiņīja vārdu un tagad viņu sauc ūdens skeletu, jo viņam te ir skeleta zīme kaut kur jāšitam te. Tāpēc viņš ir ūdens blēbēdās, tāpēc es viņu sauc par ūdens skeletu. Tā kā viņam ir ūdens un skeleta. Ar tarpnu? Tā, labi, es gatavs nākamajam. Kā tā var būt? Tagad var iemērķīt. Nē. Varbūt vēl 10. Kāds 10? Jā, būs tādi. Tādi. Ai, man ir tiešām ar tādi. Man ir es izturēju. Tu viņi nē šoreiz.